20. gadsimta sākumā Eiropā tika organizēts motocikla sacensības uz asfaltētiem apļiem. Igaunijas republika nebija uzņēmums ar šeit tika organizētas šādas sacensības. Mums braucēji piedalījās sacensībās arī citās valstīs. PSRS sastāvā bija ļoti ierobežota iespēja piedalīties sacensībās ārpus PSRS, un PSRS izlase nebija ļoti aktīva starptautiskās sacensībās. Tomēr no 1957. līdz 1969. gadam PSRS motosportisti kopā ar Endlesu Kīsu piedalījās arī moto pasaules čempionātā, gūstot zināmu panākumu pret tādiem pasaules motocikla ražotājiem kā MV Augusta, Yamaha, Suzuki un citi. 1960. gada beigās PSRS koncentrējās uz padomju valstu draudzības kausa sacensībām. Tā kā pasauli joprojām gāja uz divtaktu dzinējiem, PSRS izlasē bija pieejami Iž 350 kubikcentimetru un Minska 125 kubikcentimetru rūpnīcas produkti. Pirmajos gados sacensības starp daudzdzīgākajām padomju valstīm bija vairāk vai mazāk līdzvērtīgas. 70. gadu sākumā citās valstīs sportisti pakāpeniski sāk izmantot Japāņa ražotos sacīkšu motociklus, tā sauktos production racers. Jaudas atšķirība bija apmēram 2 lielāka, 50 pret 100 zirgspēkiem. Būtībā PSRS sportistiem šajā sacensību klasē kļuva piedalīties bezjēdzīgi, jo Maskava vēlējās, lai PSRS būtu garantēta vadošā loma, nevis atkritēja loma. Politiski nebija pieļaujams, ka PSRS izlase izmantot Japāņu motociklus. Tika apsvērta pat PSRS izstāšanās no šī seriāla, kas visticamāk būtu novedis pie tā beigām. Risinājumu piedāvāja kāds nenoskaidrots PSRS centrālā motocikla kluba darbinieks, iegādājoties sacīkšu dzinējus no Japāņu ražotāju, ieliekot tos Iž rāmjos un tā kļūstot par uzvarētājiem. Iž ātri atteicās no šī piedāvājuma, jo neveiksmes gadījumā atbildība būtu jāuzņemas rūpnīcai, kas varētu novest pie vadības atlaišanas. Tā kā nebija atrasti interesanti jautājumos, tika deleģēts DOSAF, lai atvērtu jaunu rūpnīcu PSRS ražošanās, kas veiktu dzinēju pārveidošanu par sacīkšu motocikliem. Rūpnīcas vieta tika izvēlēta Igaunijā, kur bija pieejams inženieru un mehāniķu potenciāls. 1993. gadā tika pieņemts lēmums par eksperimentālās rūpnīcas izveidu, un tā tika nosaukt par Vihur. Pirmie motocikli gan ar Iž, gan Yamaha dzinējiem tika pabeigti 1975. gadā maijā un pakāpeniski sasniegt mērķi uzvarēt sociālistisko valstu čempionātos. PSRS izlasi lielā mērā sastādīja igauņi Lembi Tēsalu, Juri Raudsik, Pēter Koval, kuru motocikli ir redzami arī Momu izstādē. Nav zināms, cik daudz Vihu ražotāji sacīkšu motociklus, taču pēc aprēķiniem solo motociklu skaits varētu būt ap 100, bet blakusvāģi ap 10. 1991. gadā pēc Igaunijas neatkarības atjaunošanas DOSAF rūpnīcā Vihur tika slēgta.